Re, viss ēters ir te! Tukumnovada domē aprīlī darbu sāks vienotais valsts un pašvaldības klientu apkalpošanas centrs. Lai rastu telpas, tā izveidēja domas ēku, nāksies pamest novada izglītības pārvaldē, kurai turpmāk māja vieta par dārgu naudu tiks nomāta no privāta uzņēmēja. Tematam turpina seko TV Spektrs. Klientu apkalpošanas centrs Tukumnovada domē darbojas jau kopš 2010. Gada, bet jau šopavasari tas kļūst par vienoto klientu apkalpošanas centru ar krietni plašāku piedāvāto pakalpojumu klāstu. Atšķirībā no citām pašvaldībām pēc tā izveides gan krietni paplašināsies arī centra telpas, kas turpmāk aizņems gandrīz 144 kvadrātmetrus jeb teju visu pirmo stāvu. Tur tiek pieņemti, tā jūs minējāt, iesniegumi. Iesniegums apstrādā daļēji, nosūtot uz valsts institūcijām un valsts institūcija gatavo atbildi. Mūsu koncepcijā ir mazliet savādāk. Mums klients varēs saņemt šo pakalpojumu uz vietas. Tas nozīmē, ka centrā atradīsies pārstāvi gandrīz no visām valsts institūcijām un tikšot izveidotas arī divas sarunu istabas. Apmeklētājiem pie būvaldes speciālistiem gan turpmāk nāksies kāpt uz trešo stāvu, bet izglītības pārvaldē domas sēka būs jāpamet. Mēs jūtamies kā ieguvēji. Jo? Jo jaunās telpas būs labāk iekārtotas, izremontētas, labākā stāvoklī nekā šobrīd esošās. Līgums par telpu nomu, kas kopā ar komunālajiem pakalpojumiem gadā izmaksās 32277 eiro, jeb gandrīz 9 eiro kvadrātmetrā bez pievienotās vērtības nodokļa, uz 12 gadiem noslēgts ar SIA Runas, no kura pašvaldība jau īrē telpas bibliotekas vajadzībām. Domē atzīst, ka tas ir dārgāk nekā vidējā telpu nomas cena Tukumā, tomēr uzskat, ka darījums ir veiksmīgs. Mēs zinām, cik mums maksā izglītības pārvaldes telpu, jauno telpu uzturēšana, un šo maksu mēs iekasējam no valsts institūcijām, kas nāks pie mums. Mēs faktiski izējam ar šo projektu no pašvaldības neieguldot ne santīm. Par telpām vienotā klientu apkalpošanas centra vajadzībām Tukumnovada doma iekasēs 15,62 eiro par kvadrātmetru, jeb gandrīz 27 tūkstošus eiro gadā ar pievienotās vērtības nodokli. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.